Čau visiem. Atbraucu šitādu vietiņu. Pamēģināt asari atrast. Mēs sanāk esam Vecdaugavā, ja? Vecdaugavā, jā. Jā, Vecdaugavā. Nu, mēģināsim maķert kādu zivi. Tajā skatīties, kā mums ies. Paņēmām praktiķi līdzi. Gan man, gan Edgaram ir praktiķis. Tad mēs te ar praktiķiem darbosimies. Meklēsim asari. Tāda doma. Noķert kaut ko vismaz 3,5 metri dziļums. Ko? Uz blitku no sākuma. Uzliksim blitku. Dziļums ir, tas jau labi ir. Kaut ko tur zīmē izskatās. Izdevās noķert vienu asrīti. Šī tāda te. Uzliksim uz ūdu, lai pastāv. Tā, lai asris nenosistu man. Bišku bremis pievilksim. Nu, draugs, nešaus nost. Nevajadzētu. Sīns augšā palka. Aha, izšāva tomēr. Tā ir domāju. Vajag lielais. Stīprāk pievilksim. No, ja līdekļi ņemsteņi izšaus. Vienkārši tas ir tā, lai asaris pats sevi nešauj ārā. Baigi augstais vējš, rokas ir tik saldē. Jāiedz ar kafiju, tad jāiet blitku tālāk staigāties. Tikko kā noķēra zandartu. Tāds zemēriņš, ja? Jā. Es kad dzirdu spolu. Tas blitku pagaid man knaibīts arī ir. Viņam vien biegliņš. Vismaz? Vismaz? Jā, jāliek mazos vībus laikam. Tu redzēt? Jā, viņš reiz parā uzlec augšu. Ja? No Pirmā zivs zandarts. O! Jāiet pakaļ vībiem mazajiem. Es paņēmu mazos vībiņus. Nav ko tad blitku raustīt. Izvilksim ārā ūdu, jo domājam iet uz priekšu, tā lai viņi nestāv te lieki. Palaidīsim ašuku vaļā, lai viņš tur peldās, lai dzīvo, nav ko viņu mocīt. Čia tādu mazu vībiņu uzlika. Mēģināsim. Nu, labi, bet vismaz reiķini. Kaut kas jau bija. Maz zivs pirmā. Man arī pirmā bija asrīts. Makšķere nav pareizā man priekš vibu raustīšanas. Jūtīgi mums mazāks jāuzliek. Tā lai pīpu var smuki redzēt. Vēl pat mazāk. Un kaut kā tā mēģināsim. Asars arī var tikpat labi paņemt. Līdekli var nograust vienā setā. Vispār ir 0,18 aukliņa. Noķērām zandartu, paskatījāmies dziļumkarti. Te jau vidējais ir 2 metri. Tur ir bedri 6 metri. Paņēmām vībus. Tad iesim uz to bedri dziļo, kur 6 metri. Mēģināsim paķert zandarts. Bet tas tā tikai. Nevar teikt, ka mēs kaut ko noķersim. Pirmais zandarts šogad. Galvenais viņš uzsita uz augšu. Likās, ka tāds belziens bija. Bet zandarts. Pirmais ir šogad. Juhū! Peldi. Galvenais varēja redzēt, ka viņš ceļās uzreiz uzsita. Es tā parauju auklu. Nekā nav. Palaižu vaļā, kaut ko mēģinu raustīt, un vienkārši nekas nenotiek. Izvelku ārā, tur maziņš zandartīši galā. Ja atnācām uz bedri, te ir 5,3 metri dziļa bedri tādā vietā. Ielokā, tieši pa vidu sanāk. Edgaram arī bija viena, copu uzvilka līdz augšai zandartu, bet neizvilka ārā. Pret ledu atsitās un aizgāja.
Te vismaz kaut kāds rādītājs ir. Var redzēt, ka tur apakšā zivis ir diezgan daudzas uzceļās līdz vībam un pēc tam vienkārši nolaižās lejā. Tur vēl, ka 3 cilvēki arī mums pa priekšu iet uz vībiem. Zandartus mēģina ķert. Ik pa brīdim paskatos, bet, es vēl pamanīju, ka viņi kaut ko vilktu. Bet zivis te ir, jā, interesanti. Kaut kā viņš tur dīvaini zīmē, tā kā uzceļās, pazūd, aiziet, nevar saprast. Kaut kas tur galā ir. Kas tur ir? Kaut ko valku, bet nepretojās, kaut kādā aukla. Vēl zivs, jāp cik tīlē, kas tas tāds? Dzīvajam kaut kādam, bet paskaties, kas tur pa striķi ir. Tur ir vienkārši kaprona diegs galā. Es sapratu. Te bija šitāda te viška un aiztaisīs caurums ar šito te ar sniegu ciet un astāt šitais te dzīvais. Un viņš ir pamests sanāk. Vienkārši ir ielikts iekšā dzīvais, āliņas aiztaisīts. Bet te rekur apakaļ ejot ir vēl viena tāda pati vieta, rekur šitā vieta. Identiski vienāda. Šitā vieta, šitā. Laikam likuši uz dzīvo. Atstājuši un nav nākuši pakaļ neviens. Bet te ir baigās sistēma, te tādi āķi, kad vienkārši divžuburnieki ritīgākie pavadiņas un kaprona ir vienkārši diegs. Cūkas, ko lai saka. Uzprasīju makšķerniekam Lēdomā knaibas, lai var atsepēt, lai var atgriezt vaļā. Vibu vismaz. Kur tieši tāda pats vieta stāv un āliņas ciet. Es domāju, identiski tāds pats stāv dzīvēs. Kā šitais ar šito diegu visu. Gan jau šitie paši, kas te dzīvo pie mājas, ieliek uz nakti. Kāpēc viņi no rīta neizvelk ārā, pa to es brīnos. Ja tu dzīvo pie ūdens, kāpēc tu vari ielikt, izvilkt ārā no rīta, astāja aizmirst. Trakums tiem brakaņieriem. Gan jau šitā māja arī ir viena no šitām. Neliena āliņa. Neliena āliņģi? Kaut kā šķērsnāk sagriezās. Aizcemerē. Viņš jau kampa. Jā. Ir otrais uz ledus tavu. Vismaz izmērs ir labs nekā man. Šitais jau pavisam maziņš, tas iepriekšējais jau vismaz bija kaut bez pieņas kuruba. Ir tā, ka tur ir 5, tagad staigāja pa torienu pa vidu, nav pat cēliena bijis. Tur ir 4 metri pie krasta tuvāk, tur viņam visu laiku ceļās. Būs kaut ko jādara arī lietas labā. Man ir jautājums sekotājiem. Tā kā mums ir 2 praktiķi, viņam un man. Kad mēs esam tūmā viens pie otra, mums signāls tā kā vienam otram traucē. Ja es nemaldos, es kaut kur redzēju, kad viņus var kaut kur iestatījumos noņemt. Varbūt kāds var uzrakstīt privāti vai kādu video atsūtīt, kā noņemt. Būšu ļoti pateicīgs. Kur atnāca vaininieks tur ar cirvi cērt ārā visas savas ūdas, kas ir astāts. Izrādās viņam te pa visu laukumu ir pilns piebāsts. Tenī galā 2 stāv un vēl zem ledus. Cērti ārā. Šeit pirmīt priekšā mums smuku zandartu izvilka. Jā, viens bija smuks ritīgi.
Virs mēra noteikti bija. Jā, šitie mazie te ļoti daudz bija sitieni, bet, nu, bez rezultāta. Viena tik izdevās noķert. Šodien līderis mums vadībā. Trīs tev ir? Jā, divas līdz zāliņi nezvilku. Vai te neizvilk 3? Pārskatieties, kāda karūsa uz ledus. Un te ir vēl viena. Ejot nost, satiku šitādu cilvēku. Čau. Viņš arī filmē video priekš YouTube, tikai krievu valodā. Atstāšu linku apakšā zem video, varat paskatīties, kā viņi filmē kontentu. Jā, tā, labi, tiekamies gan jau citos ūdeņos. Varbūt iespējams pat aizbrauksim līdz Daugavai, pamēģināt kādu žanu noķert, kamēr vēl ledus ir. Labi, tā.